Kantēnē nav jāapstājās. Jā, bet nav jāapstājās, bet tad jau vajag savācēt piekarto. Eku, ir jau ir tam panam. Blāk. Mums jau ir tā piekarta. Tikai... Kas ir tas? Tu nevar ilgt tas ūdzi. Vai kāds ir Andim YouTube? Niks? A. Kas tad to zin, kāds viņam ir Niks? Es tiešām nezinu, varbūt uzrakst kaut ko čatā? Antuš, tu tiešām nezini, kāds man ir Niks? Kas tas ir šodien? Ne šodien, bet tagad tā. Vai? Lienīkšā, o? Tad jau vajag izlemt, kuru te paturēt. Nevajag jau apstaisīt apaļās ar kamēnu. Nē, nu it kā, nu ar to ir ātrāk visu to pasākumu. Nav jāapstājās un... Nu jā, vienīgais. Un ir tā piekaba mod... Puļļot. Modotā piekaba arī. Mhm. Kas savāds. Un liela atšķirība, jo tur nav vai apaļās balss vai tie ķīpsa. Jā. O, nu es zinu, kas ir. Nu labāk. Vai tad tās apaļās tirgojumus tiek? Nu jā, tad labāk to, ko? Prīt probāt, zinieks, uzsver. Ja apaļās vairs nevajag. Un simtlatnieks, kā viņi strādā. Davai, davai. Domā, YouTube nenobanot? Es nezinu. Tā, šito jau nevarēs izvilkt ārā noteikti. Tagad, ko tu ceri tā? Evo, vai tā ir mācplats baļa dārmaksa portatīvajā? Veto tā, tu veto piekap pārdot, ja tu presi. Pēc jūtas jā, varētu būt. A, kas ir? Domā. Domā sačinītā portatīvā? Ko? Domā činītā portatīvā? Jā. Nē, tu gan, tu jau var pakoncentrēties rektu, kur tu komptu vedi, tur taisīt tev uz salonā. Teici, ka tu pazīstams, vai kas tur ir. Tu jau paku? Ātri taisī. Ko? Es nav pazīstams, viņš ātri taisī vienkārši. Ā. Nē, nu tāpēc tur var tu painteresēties, nu. Cik piemēram tādam kompim, vot, nu. Tā māteni izmaksā vispārīgi jauna un... Viņi varbūt paši var kaut kādā ebajā vai kur viņi tur lētāk viņi pirmkārt var dabūt. Ja tas ir tā kā, nu, tā veikals ir servisā. Nē, nu štatos mēs atrādām. Tā, tur vajag arī atnākt uz veikalu tagad pārdot. Tak. Tur ir vēl otrā vajag. 50 eiro, bet mums ir muļit. 50, man liekas, vēl nevajag. Ko 50? Muito. No 15 kilogramiem. Mācplaķā nemaksa par kilogramu. Nē, bet muite iet no 15 kilogramiem. Nē, bet naudas ziņā jau arī muite. Nē, no naudas ziņā arī bija, jā, paciņas tev sūta liela, bet tu 50 ģeviku, tas nebija nekas. Jau, Dadex, kas tev tā pa piekādi? Jā, bet neziņā viņam cik piekādi, ka ne? Dolī piekādi. Var jā. Tu bet vēlāk. Tu es zinu toši, kad tur pēc vara gāja. Ierakst miedziņu, Google, muits, kalkulators un tur tev viss būs. Nē, es rītdien zvanīs uz rītu, tad redzēs, ko tas saka. Viss it kā tā es arī mācu pats. Es jau pirmīgi atbildēju, es pat neiebraucu, kā tā ir tā mehāniskā klaviatūra. Mehāniskā klaviatūra, kad viņa nav šitā tur... elektroniskā, kur tev ietek ūdens un vienkārši viņu nosprāks. Bet kā tev viņas visas? Bet visas no mikroskojums iekšā? Visas. Nē, nu man ir klaviatūra, kas ir gumijas jau, viņas sarulēt rullītī. Tev ir tās iekšējās pogas vai viņas tev ir ārā? Tā ir, man kas man tā ir gumijas klaviatūra, viņa ir, viņa viss līdzeni ir. Nu, tā kā portatīvējami ir... Jā, viņi tikai visi gumijas, jo.
Es viņu sarulēju tādā, nu, rulītī var. Kabatā jebās. Bet ir tāds, tās tur, kam ir, ķipa tā kā, ārējās pogas. Nu, man tādi ir, nu. Viņas nāk uz āri. Nu, tās ir mehāniskās. Jā, zaši, bijis mehāniskā. Jā, man arī. Viņam ielīst ūdens, viņam nav nekas man, brālim bija. Viņam nobeidzās tā tur vecā, un tagad aizgāja. Un tā, viņam bija tā elektroniskā, kurai čips ir, un viņai ielīja ūdens, un viņu uzreiz nosprāk. Es ko nezinu, man... Es tā man nesprāks, te ir divas kafijas krūs. Es ar savā klavīcijā brīvu var ielēt ūdeni, jo... Pērma. Viņai pogs slēpjās zem, nu tas pogs taurums ir tā kā, nu es nemāk izstāstīt. Pagāz izlēja ārā ūdeni, un ūdens netiek līdz skeme, gribēdams. Tā man ir tāds, kā teica Tedis. Bija. Es, kas spiež R burt, tam atspiež uz T burt. Viņi man nokalpoja 6G. Nē, tev kaut kas iesprūdis pa vidus ar tiem burtiem. Paņemē kaut ko asu pabakst. Nē, viņi man mīļ un es viņu ārā nemet. Man jau atiet tādi viens gausa lampi izkausēts. Nē, man te visi burti. Nē, es gribu to portatīvu ošķinīt, jo viņam nav numpat. Ā, nu varbūt ar. Varbūt, varbūt. Jo es nav atrāds vēl joprojām Latvijā, nu, portatīvo bez numpat. Ir. Cik liela colas ekrāns? Tas ir noteikti, ka te ir 12 jau. Nē, 12 jau noteikti. Viņiem varētu nebūt jau. Teodor, kas ir vecs Dell? Man ir 10 gadus vecs Dēls, jau viņam ir numpa. Bet līdzi...